Kādēļ Eiropas komisija uzrauga valstu budžetus? Stabilitātes un izaugsmes paktu stiprinošie noteikumi paredz, ka no šā gada Eiropas Savienības valstīm ir jāsaskaņo savi budžetu projekti ar Eiropas komisiju. Tas ir jādara tāpēc, ka palīdzētu dalību valstīm atbildīgi izturēties pret saviem budžetu mērķiem, kas ir kopīgas saimniekošanas telpas stabilitātes interesēs. Eiropas komisija saņem budžetu projektus līdz 15. Oktobrim, lai tos izvērtētu un vajadzības gadījumā lūgtu veikt labojumus. Katrai dalību valstī šāda procedūra ir liederīga, jo ļauj pārliecināties, vai budžetā nav aizmirsts iekļaut kādus tautsaimniecībai svarīgus pasākumus. Tāpat katra Eiropas Savienības valsts var justies droši, ka citu valstu vēlmes tērēt līdzekļus ir saskaņotas un pārbaudītas. Tāpēc nevar rasties pārsteigumi, kad kāda valsts atkal ir kopējiem spēkiem jāglābj no bankrota.